Ainas kundze Valmierā jau pirms 2 gadiem apglabāja savu vīru, taču vēl joprojām viņa nevar saņemt naudiņu, kuru mirušais ir krājis savam zārkam. Turklāt banka šo personu vēl joprojām uzskata par dzīvu. Aina un Džanis Edgars Spuriņi savā kāzu dienā jauni un laimīgi raugās fotogrāfa virzienā. Šī ir viena no retajām bildēm, kas palikusi kundzes piemiņai no skaistākās dienas mūžā un mīļotā cilvēka. 40 gadi gandrīz atpakaļ. Būtu tajā vasarā 40 gadi. Viņš nomira 13. Gadā, 14. Aprīlī. Tā kā viņš vēl runāja, viņš teica, man tur palika krājkontā, tev būs, tu viņus nedabūsi. Bet tajā brīdī es maz... Vīrs aizsaulē aizgājis pāris nedēļu laikā pēc smagas slimības. Neviens neesot bijis gatavs tik skaudram laimīgas kopdzīves iznākumam. Kundze palikusi viena, dēls dzīvo ārzemēs, no vīra vien palicis kontes bankā un kapu kopiņa. Tā kā pagāja 3 mēneši, es aizgāju uz banku, es teicu, es gribu noslēgt kontu. Un ja viņš ir miris, un tur viņam palika kaut kādi, nu, daži 10 eiro tur. Nu, kā jūs mēs to nedrīkstat darīt, jums vajag pieņemt mantojumu. Es teicu, kāda mantojuma? Ai, jums vēl kaut kādu īpašumu ir viņam? Nu, nav. Bankai nav pamata bez mantojuma apliecības izsniegt jau kādu naudas summu. Tātad, ja persona ir mirusi, ir atklājies mantojums, ir jāuzsāk mantošanas process, jādodas pie notāra. Mantojuma lieta ilgst gadu un nav lēts process. Turklāt, ja vīra krājkontā ir nedaudz vairāk kā 50 eiro, Ainas kundzei šis process pat nav finansiāli izdevīgs. Es veicu tādu nelielu aprēķinu pie ļoti neliela mantojuma, lētāk par 40 eiro mantošanas iesniegums nevarētu izmaksāt. Tātad nauda tā arī paliks bankā? Tā nauda stāvēs tajā kontā, konts visticamāk tiks noblokēts, jā, un tad pēc noteikta laika, kas ir diezgan ilgstošs laika periods, precīzi nevar atcerēties, tas iespējams līdz, no 50 līdz 70 gadiem tā nauda atradīsies, ja neviens viņu tur nepieprasīs, tad faktiski jā, banka pāņems to naudu sev. Un tas vēl nav viss. Uz mirušā vīra vārda kundze regulāri saņem vēstules no tās pašas bankas, kura cītīgi glabā vīra zārka naudu. Es ņemos par to, ka mēs vēl dzīvojam. Nu kā tas ir, vai tad tāds arī likums ir mirušam cilvēkam sūtīs vēstules? Tas nozīmē sūtīs visu man atlikušo mūžu vai kā? Es nesaprotu šo sistēmu. Tas noteikti bija darīts ne tikai tāpēc, ka banka tā gribēja darīt, bet arī tas, ka bija pienākums. Mēs darīsim tā, lai mūsu sistēmas parādītos atzīmes, lai tās vēstules nepienāktu vairs. Ja. Ainas kundze ir samierinājusies, ka vīra krātos līdzekļus zārkam viņa no bankas nedabūs, jo tomēr mantojuma apliecības kārtošana ir dārga un šajā situācijā nav izdevīga. Mēs ceram, ka banka turēs doto vārdu un vairs mirušajam cilvēkam nesūtīs dažādas vēstules par jaunumiem. Tas arī šajā situācijā Ainas kundzei bija pats svarīgākais.